Peltsezonas iestāšanās nozīmē daudz vairāk atpūtnieku pludmalēs un bieži vien līdz ar viņiem arī vairāk atstātu atkritumu. Tieši jūras piekrastes aizsardzība no piegružošanas ir temats, kam pievēršas partneri Eiropas Savienības vides un klimata projektā LIFE. Viens no tiem ir Vides izglītības fonds, un tā vadītāja Jāna Ulmes aicinājuši uz sarunu tieši Pasaules vides dienas rītā. Labrīt. Labrīt. Labrīt un sveiciens svētku dienā. Jā, tie noteikti ir svētki tiem, kas par vidi dienā rūpējas un iestājas, bet kā jūs teiktu, vai tas ir, nu, tāds kampaņu veida atgādinājums sabiedrībai, jo, saprotam, par vidi jārūpējas ir katru dienu, nevis 5. jūnijā. Un saistībā ar to, kāda tad ir mūsu tā apzinātība vai vides izglītība, kā jūs to no savas pozīcijas redzat Latvijas sabiedrībā? Nu, ir strādāts ar vidas izglītību jau vairāk kā 20 gadus, un mēs redzam arvien vairāk tādu pozitīvu lietu, un tā ticība, ka ir izaugusi paaudze, kas spēs parūpēties par to, lai es sevīm atstātu apdzīvojumu planētu, ka viņa jau tepat tuiņāks iekšā arī rīcībās. Jā, nu, tik brutāli, ka, man liekas, tiešām vēl pirms 20 gadiem, ka no braucošas mašīnas tur lidoja papīra ārā, plastmasas pudeles, un tā vairs, laikam, tomēr cilvēki par laimi nedara, ne? Gribētos tam ticēt, tomēr tie dati un arī kāpēc šis projekts ir taps un kāpēc šodien mēs runājam par šo tēmu, viņi liecina, ka mēs joprojām Latvijā ir ļoti, ļoti daudz darāmā visās šajās vidas aizsardzības aspektos. Par šo projektu mēs tūdaļ arī parunāsim plašāk. Es gribēju paveicāt par atkrituma tipiem vai veidiem, ja tā var definēt, kuri tad ir visbiežāk Latvijā izplatīti, kas ir tie, nu, apdraudošākie, par kuriem mums ir jādomā, jārunā. Jā, es noteikti par piekrastes atkritumiem vairāk var pateikt, jo mēs veicam monitoringus jau 12 gadus, un tā ir šīs dienas, Pasaules vidas dienas tēma. Mums ir 60% no visiem atkritumiem pludmalē ir plastmasas frakcijas. Starp 10 populārākajām frakcijām ir 6 plastmasas materiāli. Jā, mēs katru gadu vēstam par to, ka noteikti dažādas kampaņas talkas tieši piekrastes jūras krasta satīrīšanai. Ko liecina dati un arī tīri novērojumi? Kā tad ir, mēs pie jūras piesārņojam mazāk vai tomēr tur īsti nekas neuzlabojas? Nu, mēs katru gadu arī ceram, ka mums beidzot būs iespēja kaut ko pozitīvu pateikt un kādu brīdi tas izdodas. Bet, ja Eiropas Savienības laba jūras vidas stāvokļa mērķis ir 20 atkritumu vienības uz 100 metriem, tad, piemēram, pagājušajā gadu, Latvijā 100 pludmales metros bija 230 atkritumu vienības, un vidējas par šiem gadiem, 11 gadiem, kopš mēs esam veikuši monitorings, tas ir 211 atkritumu vienības. Tas nozīmē, ka mums nevis tur par mazajām rīcībām ir kaut kas jāmaina, bet pa kārtu. Starp citu, kā mēs izskatāmies šajā ziņā salīdzinot ar citām valstīm? Mēs izskatāmies tā, ka mēs, diemžēl, neesam vēl lauzuši to tendenci, negatīvo tendenci, un mēs ejam sliktajā virzienā, kamēr vairākas citas Baltijas jūras valstis, piemēram, iet jau pozitīvajā virzienā. Nu, kuras ir tās, kas iet pozitīvā? Tā, protams, ir Zviedrija galvenokārt, un ar citām valstīm man negribētos salīdzināt, jo tas nav īsti godīgi, jo tur krasts ir ārkārtīgi citādāks, un arī tas veids, kā atkritumi ceļo. Bet droši vien tas ir kopējais vispār sabiedrības, gan attīstības, gan izglītības jautājums, bet ar ko jūs to skaidrojat, kāpēc mums tā nevēdas ar to, ka jūs minējat, ka ar kārtu vajadzētu mazināt šos atkritumus, nu, tad, nezinu, no gada uz gadu runājam, atgādinām. Šobrīd arī šī akcija, it kā saprotam, ka pašiem, arī parādīsim noteikti tūplānā pēc kāda laika, gulēt atkritumos, nu, nav nekas patīkams. Nu, tik un tā, liekas, nav mans, nav. Es kaut ko tur nometīšu, gan kāds savāks. Joprojām. Tur sanāk kopā šajā atkrituma tēmā, sanāk kopā ārkārtīgi daudz. Visa kā sākot no šī atpūtnieka, kurš izvēlas, ko pirkt uz pludmalu līdz, ko tur atstāt, ko neatstāt un ko atbildīgi. Turpinot ar pašvaldībām, kas var labi iekārtot, kas var skatīties uz uzlabojumiem, turpinot ar nacionālo līmeni, kur mēs ļoti, ļoti atpaliekam, ne tikai pludmales atkritumos, bet daudzās tēmās atkrituma apsaimniekošanā, un starptautisko līmeni, kur gan pēdējos gados ir ļoti labas tendences ar plastmasas stratēģiju un vienreizlietojumās plastmasas ierobežošanu. Un kamēr šie visi līmeņi sāk strādāt kopā, tikmēr tās izmaiņas nav. Bet tas akcents vairāk ir arī šajā konkrēta akcijā uz tādām maz apmeklētām dabas, vairāk tādām
dabai pietuvinātām teritorijām vai gan civilizētām pludmalēm? Gan. Šeit kopā izvēloties šī stendu uzstādīšanas vietas, galvenais partneris bija dabas aizsardzības pārvalde, kurai ir dati ne tikai par pludmalu, bet arī par piekrasti. Un šie stendi ir vietās, kur ir vajag šos uzlabojumus, kurus apmeklē sezonāli daudz cilvēki, un kur tas var palīdzēt uzrunāt arvien jaunu. Jo, kāpēc es jautāju, iespējams, ka daudz cilvēku, kas aiziet un grib kaut kur savus atkritumus atstāt, secina, ka nav konteineru, protams, ka vienmēr var paņemt līdzi, ja? Ko atnes, to aiznes, kā mēs zinām. Bet dažiem tas varbūt, nu kā, iegansts ir, nu, te nebija ko, redz, paši nenolikāt konteineru. Pašvainīgi, še jums atstāšu te pa spīti zemē nometīt. Jā, nu jācer, ka tā mentalitāte aizies kopā ar to paudzi, kas tos atkritumus izmet, bet tas nav attaisnojums. Šis, ko atnes, to aiznes, tā domāšana mums arvien vairāk ir jāievieš savā uzvedībā. Starp citu, vai jums iznāk arī diskutēt ar pašvaldībām, cik patiesība atsaucīgas ir pašvaldības, tad, kad runa ir par pludmaļu labiekārtošanu, tai skaitā arī par atkritumu konteineru nodrošināšanu? Jā, nu pašvaldības mēs diskutējam, tas ir tas darbs, neredzamais darbs, kas notiek visu gadu, jo kampaņa manijūra, piemēram, notiek vasaras mēnešos. Protams, atsaucīgākās ir tās pašvaldības, kas interesējas par vidus aizsardzību, un tās ir zilā karoga pašvaldības, kurās arī kritērija nosaka daudz stingrākas prasības. Un ir tādas, kurām ir pilnīgi viena alga? Jā, tādas ir, bet nu svētku dienā es domāju, ka tad ir pilnīgi viena alga par savu piekrasti. To jau mēs pēc datiem varam redzēt, kurās pludmalēs, teiksim, jūrmalā ir virs 100 atkritumiem uz 100 metriem. Nu ko, iedzīvotājiem noteikti ir vērts pievērst uzmanību arī šim. Tad stendi, īpaši 10 pie jūras pludmalēs, jā, jau šajās dienās uzstādīti. Pamodinās, jūsprāt, cilvēks no aizmāršības? Tā, protams, ir viena ļoti maza daļa no šīs lielās iniciatīvas kopā. Bet katrs mazs solis var palīdzēt risināt arī lielākas problēmas, jo kaut kur jau viņi kopā satek. Un galu galā jāatcerās, ka nekas jau nekur nepazūd, un tāpat plastmas sadaloties mikroplastmas daļiņās, mēs vienkārši to apēdam un ieelpojam, paši nemaz nenojaušot. Tieši tā. 450 gadu vispār plastmas pudelē sadalīšanās laiks, biosadalīšanās laiks. Nu, līdz pat 600 faktiski. Skarbi skaidri. Paldies, svētku dienā. Tas arī būs viss droši no mūsu puses. Nebojāsim svētkus tālāk. Paldies, ka radāt laiku un iespēju pie mums atnākt. Tas bija Jānis Ulme, Vides izglītības fonda vadītājs, runājot par šo akciju, kurā tad arī iedzīvotājiem atgādinās nepieciešamību nepiegružot pludmales, kurās paši gribam atpūsties tīrās un skaistās vietās.